Šovasar daudzveid Latvijā labības kulšana sākās rekordagri, pat jūlija sākumā. Jūlija otrā puse gan nāca ar sarežģījumiem, spēcīgām lietavām un vētru Zemgalē un sausumu Latgalē. Nu jau kulšana iet uz beigām. Jā, bet kāds tad šobrīd ir skatījums uz iegūto ražu un uz nākotnes izaicinājumiem un cīņām valdības gaiteņos? Par to runāsim ar Lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomes priekšsēdētāju Gunti Gūtmani. Labrīt. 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 Nu tad par to ražu sāksim. Tad kāds šobrīd ir skats lauksaimniekiem, kāda šī te vasara ar visiem jūlija, lietavu izaicinājumiem, pavasara sausumu, kāds tad ir tas rezultāts? Nu, ja salīdzinām tā iepriekšējo gadu ar šo gadu, tad varētu teikt, ka iepriekšējais gads bija, nu, teiksim, ļoti slikts visiem lauksaimniekiem visās nozarēs. Tad par šo gadu jāsaka, tā ka runājot ar dažādām nozarēm, dažādiem reģioniem, tas gads ir bijis ļoti dažāds. Ir dzirdētas atsauksmes par rekordražām graudkopībā Zemgalē, tāpat laikā ļoti pieticīgām ražām Latgalē, Vidzemē vietām. Tas viss atkarīgs no laikapstākļiem, vietām sauss, vietām slapš un jā, tiešām ļoti dažādas ražas. Un arī par kultūrām runājot, ja graudkopībā mums ir kaut kur lietavs vai sausums nodarījis kādas postījumus, vietām atkal ir ļoti labi. Tas pats ir sakāms arī par dārzkopību, par dārzeņiem. Latgalē, piemēram, saka, ir ļoti labas kartupeļu ražas, bet vietām atkal tur, kur bija vairāk mitrums un ūdens, kartupeļi sāk pūt un ražas ir ļoti slikti. Tas pats ir sakāms par sīpolēm. It kā novācam ļoti labu ražu, viņi izskatās ļoti smuki. Tad, kad viņi kādu brīdi pastāv, veikalu plauktā, viņus nopērkam kā patērētāji. Mēs redzam, ka viņi ir bojāti iekšā un tā kaita jau ir iekšā tajā augļa vai augā un iet uz priekšu. Tā kā ļoti, ļoti dažādi būs lieli izaicinājumi ar uzglabāšanu ziemas periodā dārziņiem. Nu jā, mēs, protams, nepaliksim bez produktiem. Jautājums ir, par kādu cenu viņi būs veikalā un cik viņi pieejami būs, cik daudz būs vietējie produkti. Riski, protams, kā mēs redzam, ir. Te uzreiz arī tad attiecīgi rodas jautājums, kā šobrīd veicās ar apdrošināšanu vai apdrošināšana ir pieejama vai ir iespējams pieejams apdrošināt šos riskus lauksaimniekiem. Atceros, problēma bija tieši īpaši ar augļkopiem. Jā, apdrošinātāji, protams, mums ir bijis ļoti daudz sarunas pēdējā pusgada laikā ar apdrošinātājiem. Viņi ļoti pretīm nākoši vienmēr piedalās mūsu diskusijās, teiksim tā, apdrošināt var praktiski jebko lauksaimniecībā. Jautājums ir, vai tā polise ir paceļama vai nopērkama, kāda ir viņas cena. Un jātiek šī augkopībā un dārzkopībā tās polises cenas ir tik ļoti dārgas, ka liela daļa lauksaimnieku izvēlās viņas nepirkt. Tāpēc arī bija runa par šo te riska fondu, kā mazināt šādas te nozares, kurās tā apdrošināšana īsti nestrādā, atšķirībā no lopkopības un graudkopības, kur nu principā šī apdrošināšana strādā labi, bet arī tur ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Mēs nedrīkstam izveidot nevienu sistēmu, kas grauj jau esošu, labu, strādājošu lietu, kas ir apdrošināšana tajās nozarēs, kur viņi labi strādā. No 1. septembra veikalos visiem produktiem jābūt norādītāji izcelsmes valstī. Norādītāji, tā ir tā kampaņa, tiesības zināt, ko liekam galdā. Kā veicas ar šo izpildīšanu? Jā, jāsaka, pirmkārt, pateicība laikam Saeimas deputātiem, kur dzirdēja to un pieņēma šo likumu ļoti pretrunīgi garās diskusijās, bet tomēr pieņēma. Arī kabineta noteikumi ir pieņemti, kas nosaka, kādā veidā šīs izcelsmes ir jānorāda. Teikšu godīgi, sāku iet veikalos un īpaši pievērst uzmanību, kā tas izskatās jau no 2. septembra. Nu, ļoti dažādi. Es teikšu, ka ir veikalu tīkli, es nesaukšu viņus vārdā, varbūt nebūtu korekti, bet ir veikalu tīkli, kuri ir visu izdarījuši ļoti labi. Tiešām šīs izcelsmes ir ar normāla izmēra burtiem, lai cilvēks viņus var salasīt, jo tā bija galvenā problēma, ka cilvēks vienkārši nesaprot, ko viņš nopērk. Ir veikalu tīkli, kuros septembra sākumā joprojām parādās tik ļoti mazi burtiņi, ka viņus salasīt nevar, kas ir neatbilstoši ministru kabineta noteikumiem. Ir uz produktu cenu zīmēm rakstīts skatīt uz iepakojumu, kas tā nav atļauts likumā. Ir, protams, tāds pārejas periods, kad ir valsts teikusi, ka nesodīs veikals, lai viņi pielāgojas, bet nu, likums tomēr būtu jāpild visiem. Un tad man būtu aicinājums patērētājiem, ja viņi redz kaut ko viņi nesaprot, kā tam nevajadzētu būt, tad lai viņi liek soctīklos, raksta mums un mēs tam pievērsīsim īpašu uzmanību.
Soctīklos cilvēki liek ne tikai šo, bet arī sūdzās par to, ka vairākos tīklos joprojām pieejami arī agresoru valstu Krievijas, Baltkrievijas ražotie pārtikas produkti vai arī šādu problēmu apstaigojot veikals. Jūs esat novērojis, jo tas bija arī pavasara gada sākuma protestos pieprasīts, lai šādu produktu vairs nebūtu veikals. Jā, šis ir viens no jautājumiem, ko mēs arī uzsvērām, ka patērētājiem ir tiesības neizvēlēties produktu, kur viņš negrib nopirkt. Manuprāt, lielākā problēma bija tā, ka cilvēki vienkārši nespēja identificēt šo te agresoru valsts produktu. Šobrīd veikalos droši vien, ka tādu produktu vēl ir pieejama, bet es ceru, ka patērētāji ar savu tiešām maciņu un izvēli nobalsos par to, ka tos produktus mums nevajag. Zemnieku saime uzstāja, ka Latvijā raksturīgajiem augļiem un dārziņiem būtu jāatjauno PVN samazināto likmi 5% apmērā, vai arī jūs tāpat tām domājat? Ja mēs, protams, piekrītam tam, ka PVN 5% apmērā būtu tas optimālais, kā bija, jo mēs redzam, ka paceļot šo PVN uz 12%, tas ir radījis mūsu vietējiem produktiem sadārdzinājumu un arī noietu mazināšanos. Mēs arī saprotam valdību, kura ir ļoti lielas izaicinājumi sabalansēt budžetu un pieņemt budžetu. Es teikšu tā, kamēr budžets nav pieņemts galīgajā lasījumā un izsludināts, es nevaru teikt, ka kaut kas jau ir neatgriezenisks pabeigts, bet teiksim tā, mēs no mūsu organizācijas puses esam teikuši, mums ir vairākas lietas bijušas, kas mums lauksaimniekiem ļoti svarīgas, dažādas nodokļu politikā, gan subsīdiju neaplikšana nodokli, gan lauksaimniecības zemes iegādes prioritāte lauksaimniekiem. Mēs esam teikuši, ka mēs neprasām vairāk neko, kā tas ir bijis iepriekšējā gadā, bet mēs aicinām valdību nesamazināt atbalstu lauksaimniecībai šogad. Kopumā par šo te nodokļu reformu vai arī jūsu organizācija Finanšu ministrija ar to ir iepazīstinājusi un kā jūs uz to skatāties? Mēs esam aicinājuši Finanšu ministru un valdības vadītāju Siliņas kundzi uz tikšanos lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomes pārstāvis apulcē 26. Septembrī vakar Siliņas kundze atsūtīja, ka viņa nevar ierasties, bet viņa deliģēja savu padomnieku, no šrāda un kunga vēl nebija ziņa. Mēs gaidām tuvākajās dienās ziņas un gribam arī plašākā lokā apspriest šos jautājumus. Jā, es pats esmu bijis klāt sarunās par nodokļiem ar darbdevēju konfederācijas kolēģiem. Tai skaitā esam lauksaimnieki bijuši atsevišķā sarunā pie finanšu ministra. Bet, kā es teicu, kamēr budžets nav pieņemts, es neteikšu, vai tas ir labi vai slikti. Tad atceroties šos te protestus gada sākumā, kad atceramies traktori izbrauc ielās un tā, tobrīd jūsu vadīta organizācija, lauksaimnieku organizācijas sadarbības padome, tik stāvēja nomaļus no šiem protestiem un izpelnījāties arī pārmetumus no citām zemnieku organizācijām, kā Zemkopības ministrijas kabatas organizācija. Vai piekrītat šādam pārmetumam? Protams, ka nepiekrītam. Mēs neaicinājām aktīvi piedalīties protestos, bet mūsu biedri piedalījās dažādās veidās, dažādās akcijās. Bet tas, ko mēs uzskatījām, ka mums šeit, mūsu valsti iekšienē, varam panākt rezultātu, runājot ar ministriju un ierēģiem, sežot pie sarunu galdu un strādājot darba procesā. Mums lielāka problēma vienmēr ir bijusi nevis sarunās ar mūsu ministriju, bet mūsu viedokļu aizstāvēšana Eiropas komisijā, jo Eiropas komisija bieži vien negrib dzirdēt to, ko mēs viņiem sakam. Un tur savukārt ir noslēdzies viens būtisks tāds saruna rauns, kas ir strateģiskais dialogs Eiropā, un tur gan ir ļoti dažādi rezultāti. Lielā Eiropas lauksaimnieku organizācija Kopa Košega tikko sanāca kopā uz tādu sarunu, un Eiropas komisija paziņoja, ka viņi ir 7 mēnešu garumā noslēguši visu ieinteresēto pušu sarunu ar visu pušu piekrišanu. Tad jāsaka, šajā sarunā, piemēram, Austrumeiropas valstu apvienība Višegradas valsts, kas ir Polija, Slovākija, Čehija un Ungārija, kategoriski norobežojas no šī, aicina Kopas Košegas vadību atsaukt savus parakstus, jo daudzas lietas mums šajā dokumentā ir nepieņēmams. Nu, es kā piemēru var minēt, lai arī tas ir ieteikuma formā, dokumentā ir rakstīts, ka mums vajadzētu vairāk pārlikt savu ikdienas uzturu no gaļas lietošanas uz augvalsts uzturu. Tad jāsaka, ka Latvijā, piemēram, mēs lietojam gaļu uzturā uz pusi mazāk nekā vecajā Eiropā, Vācijā. Tam būtu jābūt kaut kādā veidā dažādās valstīs ar dažādu pieeju. Mēs tam nepiekrītam kategoriski. Tā ir mūsu tradicionālā lauksaimniecība. Un ja mēs skatāmies uz šo dokumentu kopumā, tas ir
uz 110 lapām uzrakstīts ļoti sarežģīts dokuments. Nu, man tāds priekšstats, ka tas atkal ir radies kaut kur kādās Briseles kabinetos. Visa šī apsveriešana bija slepena, nesaprotam iemeslu dēļ, kāpēc tā nevar būt publiska. Līdz ar to, nu, man liekas, ka... Kā lai labāk pasaka, mūsu Eiropas komisija tos lauksaimniekus vienkārši apčakarēja. Jā, un es saprotu, tur Eiropas gaitiņos jūs ar zemkopības ministriju tika cīnties plecs pie pleca, bet tajos brīžos, kad varbūt jālobē mūsu zemnieki, mūsu zemkopības ministrijā, vai tad tomēr netraucē tas, ka LOSPAM tomēr algas un budžetu lielā mērā veido tieši zemkopības ministrijas maksātā nav? Netraucē absolūti. Mums nav bijusi nekāda problēma ar viedokļu dažādību. Mūsu organizācijā ir 52 citas organizācijas, mums ir ļoti dažādi viedokļi. Mēs arī bieži vien uz ministriju esam sūtījuši gan vēstules, gan sarunās minējuši to, kas varbūt ministrijai nepatīk un ko viņi negribētu dzirdēt. Tā kā tā nekad nav bijusi problēma. Paldies jums. Paldies.